Kā iemācīties staigāt? Es nezinu. Jūs nesaprotat mani. Ap mani milži stāv, ap mani gani. Jums esmu maziņš puteklīts, jūs bargās saules stari. Un viss man sāp, viss manī kliedz, un duras tumsas sari. Es esmu taisno dusmu spēks, jūs nesaprotat mani. Es gribu pats, es gribu liels, es gribu būt tur priekšā. Jūs mani ņemat opiņā un ieslēdzat tur iekšā. Es kliedzu, mamma, nebaidies! Es saucu tēti mieru. Es esmu piedzimis kā spēks, lai būtu jums par lielu. Es iešu, aiziešu, ar maisiņu uz pleca. Es apstājos un atskatos. Ir mana mamma veca. Un viņai klāt es piesteicos un saku, celies, ejam, mēs paspēsim to, ko reiz nokavējām. Un viņa manī paskatās un saka, viss būs labi. Ap mani milži stāv, ap mani gani. Es esmu maziņš puteklīts, tu siltās saules stari.